Jau rīta Latvijas vīriešu basketbola izlasē spēle ar Vāciju. Daļa latviešu līdzjutēji šodien ar reisu no Džakartas ieradās Manilā, kur spēle notiks. Jā, un tegot pie internetu, uzreiz sākās spraigas diskusijas par biļetēm, jo Manilā viss būšot citādi nekā Džakartā. Un par to, kā fani gatavojas klātienē atbalstīt izlasi no Manilas, ziņo Reina Sošinieks. Daļa latviešu līdzjutēju šodien ar reisu no Džakartas ieradās Manilā. Tiekot pie interneta, uzreiz sākās karstas diskusijas par biļetēm, jo šeit viss būšot citādāk nekā Džakartā. Šāds atkal ir karsts, jo meklējam biļetes uz spēli, rēķinam, cik kas ko maksās. Klīst baumas, ka pārējiem pārvietoties nevar, līdz ar to mēs visi latvieši gribam iekļūt vienā sektorā vai vismaz nokoordinēties, ka varam to vienu sektoru paņemt. Un tad cenu, ka atkal nu, šis čatiņš nesīs ar tev tam, ka mēs varēsim nokoordinēties. Varētu būt, ka šī būs dārgākā spēle, par ko samaksāt uz vienu maču šeit, šajā pasaules kausā, varbūt pat vispār. Jā, uz to pagaidām iet. Nu, baumas klīst dažādas, ka tā biļete labākajos sektoros maksā ap 400 dolāriem. Nu, mēs te domājam pāris schēmas. Tagad aizbrauksim uz viesnīcēm, brauksim uz hali paskatīties, kas ir iespējams nopirkt, un tad jau gan jau domāsim, ko darīt ar tiem zīmogiem. Latvieši tur nepilnās 12 stundās savāca līdzekļus, lai Andrew varētu iet uz spēlēm, varbūt jātais šāds te kopējiem faniem, ja jau tā jau esat patērējušies. Nu, ja kādam ir Krista Porziņa telefona numurs, lai iedodieties viņu pielikšu čatam, varbūt, kad viņš grib mums kādu sektoru uzsaukt. No. Pie arēnas ieejas vēlāk novērojām, ka katram sektoram paredzēts citādāks zīmogs, kas liecina, ka spēles laikā varētu būt grūtības visus latviešus līdzjutējus sapulcināt vienu vietu. WhatsApp līdzjutēja grupā daži jau smej, ka būs jāatsvaidzina atmiņā tas, kā ar Spirta palīdzību tika kopēti zīmogi skolas diskotēkās. Tikmēr latvieši, kas šodien apmeklēja Lietuvas spēli, novērojuši, ka skatītāji no augšējiem sektoriem esot sūtīti lejā, lai televīzijas ekrānos neizskatās tik tukša arēna. Manilai šobrīd piedara apmeklētības rekords pasaules kausu vēsturē. Turnīra atklāšanas spēli Filipīnu arēnā klātienē vēroja nedaudz virs 38 tūkstošiem skatītāju. Tā gan atrodas aptuveni 30 km attālumā, un tur spēles vairs nenotiek. Visas pasaules kausa izšķirošās cīņas gan notiks Mall of Asia basketbola arēnā, kas atrodas lielveikala teritorijā. Un šeit izkārti visu labāko 8 komandu karogi. Mūsējie gatavojas cīņai ceturdaļfinālā pret Vāciju un tā pēc Latvijas laika jau rīta 11:45. Reinis Ožnieks, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija, Manilā, Filipīnās.